Šajā vakarā mēs ieklausīsimies svēto rakstu vārdos, kurus lasām 15. psalmā. Kungs, kurš mitīs tavā teltī? Kurš mājos tavā svētajā kalnā? Kas staigā krietnumā un taisnīgi dara un runā patiesību savā sirdī? Kas netenko ar savu mēli, kas kaimiņam nedara ļaunu, kas neceļ neslavu tuvākajam, kas neieredz neliešus ne acu galā, bet godā tos, kas bīstas kunga, kas zvēr pat pret sevi un tur vārdu, kas neaizdod naudu uz augļiem, neiet par kukuli pret nevainīgo. Tāds neklups nemūžam. Tie ir svēto rakstu vārdi. Kungs, kurš mitīs tavā teltī? Kurš mājos tavā svētajā kalnā? Es aizdomājos par to, kā šāds jautājums varētu izskanēt šodien. Un droši vien tāds tuvākais saprotamais ekvivalents varētu būt, kurš nonāks debesīs? Es nezinu, vai jūs esat kādreiz par šo jautājumu domājuši, tā personīgi. Vai es nonākšu debesīs? Kas man jādara? Kādam man jābūt? Lai es nonāktu debesīs. Lai gan godīgi jāatzīst, es pieņemu, ka mūsdienās arī šāds formulējums daudziem varētu likties gana neizprotams vai pat nesvarīgs. Viena daļa cilvēku varbūt šodien drīzāk jautātu, kā es varu nodzīvot vienu pilnvērtīgu, garīgas izaugsmes piepildītu dzīvi. Nu, jāsaka tā, lai arī šie jēdzieni, Dievs, debesis, pestīšana, lai arī šie vārdi zināmās sabiedrības aprindās piedzīvo tādu kā norietu, un te jau vairs netiek lietoti, manuprāt, jautājuma būtība tomēr paliek nemainīga. Tā paliek nemainīga cauri gadsimtiem un tūkstošiem. Ik viens cilvēks, agri vai vēlu, apzinās sevi kā nepilnīgu, neatbilstošu kādiem iekšējiem vai ārējiem uzstādījumiem, sajūtas nedrošs, neadekvāts, eksistenciāli nepieņemts, ne savā vietā. Un ikvienā cilvēkā, lai kurā gadu tūkstotī viņš dzīvotu, allaž mājo kādas ilgas. Ilgas pēc izaugsmes, pēc pilnības, tieksme izlīdzināties, novienādoties ar kādu augstāku standartu par viņa pašreizējo stāvokli. Faktiski jau sengrieķu filozofi un vēlāk arī viduslaiku teologi bija pamanījuši un aprakstījuši šo vispārējo ikvienam cilvēkam raksturīgo tiekšanos pēc kāda augstāka labuma, savas dzīves piepildījumu. Jā, kādam jābūt cilvēkam, kurš drīkstēs mājot Dieva svētajā kalnā? Kas ir jādara cilvēkam, lai viņš nonāktu debesīs? Kādas ir uz garīgo izaugsmi vērstas dzīves pazīmes? Lai kurā laikmetā uzdoti, lai kā formulēti, šie jautājumi ir par vienu un to pašu.
jeb kā to, manuprāt, ļoti precīzi reiz formulēja ievērojamais teologs Pauls Tillichs, jautājumi esam mēs paši. Es pats esmu tas lielais jautājums. Nu, lūk, es ceru, ka tādā vai citādā veidā šīs pārdomas nav gājušas secen arī mums. Kas ir tā pilnība, uz kuru man jātiec? Vienalga, šajā dzīvē vai nākamajā. Tas, manuprāt, ir tas jautājums, uz kuru atbildi meklē psalma autors. Un arī piedāvā atbildi. Un te nu mūs, man liekas, gaida, zinām, pārsteigumi. Vienu daļu varbūt pat, nu tāda kā vilšanās. Jo psalma autora piedāvātajā atbildē nav nekā reliģiska. Cilvēkam, kurš vēlas mājot Dieva svētajā kalnā, jābūt kādam? Krietnam, taisnīgam, patiesam, tādam, kurš neaprunā citus, sadzīvo ar kaimiņiem, neieredz neliešus, godā tos, kuri respektē Dievu, tur doto vārdu, neiedzīvojas uz citu rēķina, nemēģina ļaunprātīgi izmantot savu stāvokli. Šajā sarakstā nav neviena reliģiska rituāla, neviena reliģiska apliecinājuma, pat prasības pēc reliģiskas pārliecības šeit nav. Mēs varētu iedomāties, varbūt psalma autors, nu īsti nav zinājis, nav sapratis lietu būtību, kaut ko vienkārši pats sadomājis un sarakstījis šeit. Taču tradīcija šo psalmu piedēvē pašam ķēniņam Dāvidam. Tā tur tekstā ir rakstīts – Dāvida psalms. Turklāt šis psalms atrodas vecās derības kanonā un attiecīgi tiek uzskatīts par Dievu iedvesmotu. Tātad autors ir zinājis, ko viņš raksta. Patiesībā jaunajā derībā situācija ir ļoti līdzīga. Kāds cilvēks Jēzumreiz jautāja pavisam konkrētu jautājumu skolotāji, ko labu man darīt, lai man būtu mūžīgā dzīvība? Jēzus tam atbildēja, ko tu man jautā par to, kas labs? Viens vienīgais ir labs. Bet ja tu gribi ieiet dzīvībā, tad ievēro baušļus. Tas jautāja, kurus? Viņš atbildēja, nenogalini, nepārkāp laulību, nezods, nedod nepatiesu liecību, godā savu tēvu un māti un mīli savu tuvāko, kā sev pašu. Un piepieši mēs saprotam, ka reliģiskās lietas, vai tās būtu individuālas prakses vai publiski rituāli, vai tie būtu kādi apliecinājumi vai pārliecības, reliģiskās lietas pašas par sevi nav mērķis. Kāds nenonāk debesīs tikai tādēļ, ka ir veicis reliģiskus rituālus visu mūžu, vai zinājis pareizos vārdus, kādā brīdī sacīt. Kā jau Jēzus teica, ne ik viens, kas man saka, kungs, kungs, ieies debesu valstībā, bet tas, kas dara mana debesu tēvu prātu. Citiem vārdiem, jeb kāda veida reliģiskie rituāli un darbības un apliecinājumu un pārliecības ir tikai tik vērti, cik tie palīdz cilvēkam kļūt krietnākam,
taisnīgākam, patiesākam un tā tālāk un tā joprojām. Mūsu problēma dažkārt ir tā, ka mēs reliģiskās nodarbes padarām par pašmērķi. Mūsu reliģiozitāte un tās izpausmes kļūst par tādu noslēgtu, pašpietiekamu pasauli, par tādu subkultūru, kurā darbojas mums vien zināmi likumi un likumsakarības, saskaņā ar kurām tad cilvēkus mēs sodam vai atalgojam. Bet tā ir tāda mūsu pašu izveidota subkultūra, kurā mēs tur dzīvojam un ņemamies. Un tad mēs sacenšamies savā starpā, un tad mēs mērāmies savā starpā ar visiem šiem subkultūras radītajiem un uzturētajiem kritērijiem, cik kristīgu leksiku mēs lietojam, cik piedienīgi mēs ģērbjamies, cik bieži dievkalpojumus apmeklējam, cik sirsnīgi dievu lūdzam, cik daudz bībeli lasam, cik daudz pantus no galvas zinām, un tā tālāk un tā joprojām. Ne jau, ka tas viss nebūtu svarīgi un nebūtu nepieciešami. Problēma ir tajā, ka mēs aizmirstam, kādēļ tas viss mums nepieciešams. Kāpēc mēs to visu darām? Tad lūk, gan 15. psalma autors, gan Jēzus atgādina, ka ne jau reliģiozitāte un tās izpausmes ir tā pilnība, uz kuru tiekties. Tie ir tikai palīgi līdzekļi, kāda tālāka, svarīgāka mērķa sasniegšanai. Bet līdzekļi ar mērķiem cilvēkiem kādreiz mēdz jukt. Un ļoti bieži to var novērot, piemēram, dažādu atkarību gadījumos. Nu, pieņemsim cilvēkam, kurš ir atkarīgs, piemēram, no regulāras jaunu telefonu iegādes. Varbūt būsit pamanījuši tādus cilvēkus. Viņam priekšplānā izvirzās viņa interese un patīkamais satraukums par katru jaunu aparātu, aizmirstot, ka pamatā tas ir domāts komunikācijas uzlabošanai ar līdzcilvēkiem. Tā rezultātā vairāk laika un līdzekļu tiek tērēts kārtējam telefonam nekā attiecību veidošanai ar tuvākajiem. Patiesībā jebkura atkarība ir attiecību aizvietotājs. Jo tas ir veids, kā mēs vismaz kaut kā nebūt gūstam, zinām, labsajūtu, vienlaikus cenšoties izvairīties no attiecību problēmu risināšanas. Jo tā ir vieglāk. Dīvainā kārtā arī reliģiozitāte un ar to saistītās izpausmes var kļūt kādiem cilvēkiem par zinām atkarību. Un ja atkarība ir attiecība aizvietotājs, tad nav nekas neparasts, ka jo fanātiskāk mēs esam savās reliģiskajās izpausmēs, jo sliktākas ir mūsu attiecības ar līdzcilvēkiem. Daudziem cilvēkiem šī ir cīņa visas dzīves garumā. Nonākt pie šādas atziņas un saprašanas. Pārstāt sevi mānīt un pārstāt savas patiesās attiecības ar cilvēkiem un Dievu, slēpt aiz reliģiskās hiperaktivitātes. Labā ziņa ir tā, ka šādu viltus garīgumu ir iespējams pamanīt. Ir iespējams no tā pamazām atteikties un kļūt par patiesāku, autentiskāku cilvēku. Tas ir iespējams. Sliktā ziņa ir tajā, ka cilvēku spējas sevi mānīt ir neierobežotas. Tikuši galā ar vienu falšu aspektu sevī, mēs svinam uzvaru, nepamanot, ka citos aspektos joprojām turpinam sevi mānīt.
Protams, uz savas integritātes, sava patiesuma un savas īstās izaugsmas rēķina. Atkal sajaucot līdzekļus ar mērķiem un iestāstot sev, ka viss jau ir ļoti labi. Redz, kā es progresēju. Redz, kā es īstenībā esmu priekšā tiem visiem citiem. Jā, no vienas puses nav jau slikti kādā brīdī pamanīt, ka ja ne jau no reliģiskām nodarbēm kā tādām ir atkarīga mūsu pestīšana, nokļūšana debesīs vai tapšana par nobriedušākiem, garīgi pilnīgākiem cilvēkiem. Bet tajā pašā laikā mēs esam aicināti, mēs esam izaicināti, lūkoties vēl dziļāk. Pat, ja mēs tiktu vaļā no viltus garīguma izpausmēm savā dzīvē, vienmēr mūsu dvēselēs būs kāda robeža, kurai konkrētajā brīdī mēs nevarēsim pārkāpt pāri. Tas jauneklis, kuram Jēzus ieteica mūžīgās dzīvības iegūšanai īstenot baušļus, izrādās tos visus jau diendienā pildīja. Kā man vēl pietrūkst, viņš jautāja. Jēzus tam sacīja, ja tu gribi būt pilnīgs, ej pārdod visu, kas tev ir, un izdāvā nabagiem. Tad tev būs manta debesīs. Un nāc, seko man. Bet jauneklis šos vārdus dzirdēdams aizgāja bēdīgs, jo tam piederēja liela īpašuma. Lūk, viņa nepārkāpjamā robeža. Un, kad tu esi pārkāpis vienu, izrādās tur vēl nākamā. Kad tu esi ticis pāri tai, izrādās tur priekšā ir vēl cita. Un tāpēc, tā vispārēji un visaptveroši raugoties, taisnība ir apustulim Pāvilam. Viss bauslībā teiktais ir sacīts tiem, kas ir zem bauslības, tā ka visiem mute ir aizdarīta un visa pasaule ir pakļauta Dieva tiesai. Tādēļ viņa priekšā neviens cilvēks ar bauslības darbiem attaisnots netiks, jo caur bauslību nāk apziņa par grēku. Lūk, Pāvilam, kā bijušajam farizējam un rakstu mācītājam, bija absolūti skaidrs. Lai kādu likumu, lai kādu normu, lai kādu principu cilvēks noliktu par priekšnosacījumu, lai beidzot varētu bez bažām stāties Dievu priekšā, lai bez bažām varētu sacīt, nu tad te es esmu, beidzot sasniedzis pilnību. Pāvils zina, tas nekad nenotiks. Tāds stāvoklis nekad neiestāsies, jo iepriekš minētā neadekvātuma, nepieņemšanas, nepilnības izjūta nav kaut kas tāds, ko cilvēks var izlabot pats. Tas nav tā, ka mēs varam to kaut kā uztrennēt, padarīt par nebijušu un tam līdzīgi. Jo, redziet, vērtības, savas vērtības, jeb pašvērtības izjūtu, neradām mēs paši. Tā mūsos ir ielikta no ārpus. Tā mūsos ir ielikta no malas. Sākotnēji to izdara mūsu vecāki, vēlāk to dara mūsu līdzcilvēki. Līdzcilvēku vērtējumu mēs vēl varam kaut kā koriģēt, mēģināt koriģēt. Jo pieauguši būdami mēs taču mēģinam atbildēt līdzcilvēku gaidām un uzstādījumiem. Un to mēs arī dažkārt izmisīgi mēģinam darīt. Taču šīs mūsu aktivitātes neskar dvēseles dziļākos slāņus.
Jā, mēs gūstam gandarījumu, jā, mēs esam priecīgi, ka mūs novērtē, bet dziļākie slāņi ar mūsu aktivitātēm paliek neskarti. Tāpēc, ka laikā, kad bijām mazi bērni un nespējām ietekmēt savu vecāku spriedumu par sevi, vecāki mūsos ielika to dziļāko, fundamentālāko vērtības, vai dažkārt varbūt nevērtības, neadekvātumu izjūtu. Un tā ir tik dziļi, ka to izmainīt nav mūsu pašu spēkos. To izmainīt nav pat vairs arī mūsu vecāku vai līdzcilvēku spēkos. Dvēseles dziļākos slāņus mūsos var izmainīt tikai Dievs. Un viņš to dara. Vienmēr ir darījis un vienmēr darīs. Kā? Lūk, nepārstājot apliecināt un atgādināt, ka cilvēks šajā pasaulē drīkst sevi apzināties, kā pieņemtu, akceptētu un mīlētu. Drīkst. Ik viens no mums. Tā skaisti un poētiski to savulaik izsaka vecās derības apsolījums. Vai var māte aizmirst savu zīdaini un neapžēloties par savu miesīgu bērnu? Un pat, ja māte to aizmirstu, es tevi neaizmirsīšu, Dievs saka. Redzi abu savu roku plaukstās, es tevi esmu iezīmējis. Tas vien, ka konkrētais cilvēks ir dzīvs, jau ir pieņemšanas akts. Tas vien, ka katru rītu varam apzināties sevi esam, jau ir Dieva žēlstība. Ko mēs ar šo pieņemšanas faktu un šo Dieva žēlstības dāvanu iesākam, kā to izmantojam, tas, protams, ir cits jautājums. Taču Dieva priekšā mēs ik viens jau esam akceptēti un pieņemti. Bez jebkādiem uzstādījumiem, bez jebkādiem nosacījumiem. Tieši šo vēstījumu iemiesoja, sludināja, centās palīdzēt piedzīvot līdz cilvēkiem. Jēzus. Tā rezultātā apustuls Jānis, kā mēs zinām, secināja, Dievs ir mīlestība. Tieši tādēļ apustuls Pāvils vēlāk secināja, taisnais no ticības dzīvos. Un ne jau taisnais, kurš taisnojas pats sevi, bet kas ir Dieva taisnots. Un ne jau ticība kaut kam, visam kam, bet ticība Dieva piedošanai un žēlastībai. Bez jebkāda mūsu paša nopelna. Jeb vienkārši sakot, tā ir atskārsme, ka lai cik pilnīgi vai nepilnīgi mēs būtu. Mēs dzīvojam no tā, ka esam Dievu akceptēti, pieņemti un dienā uzturēti. To jaunā derība dēvē par evaņģēliju, par labo vēsti. Un neparastā kārtā, kad beidzot esam sajutuši, pa īstam piedzīvojuši šo pieņemšanas un vērtīgumu izjūtu, bez tā, ka kaut kādā veidā tas būtu jānopelna, jāizspiež no kāda, jāizmanipulē. Tieši tad, neparastā kārtā, mūsos beidzot pa īstam parādās vēlme kaut ko gribēt darīt. Varbūt būsit pamanījuši,
ka tas darbojas arī pavisam mazās, pavisam ikdienišķās lietās. Pamēģiniet kādreiz vienkārši tāpat kādam pateikt vai izdarīt kaut ko labu. Nu, vienkārši tāpat, bez nosacījumiem. Visbiežāk mēs redzēsim īstu brīnumu. Cilvēks atplaukst. Cilvēks arī ir gatavs darīt kaut ko labu. Un ja tas tā ir mazās lietās, tad kādas pārmaiņas mūsos var notikt, ja mēs patiešām sākam apzināties, ka pats Dievs uz mums raugās ar mīlestību un labvēlību. Tad tās ir lielas pārmaiņas, kas skar visu cilvēka dzīvi. Ja vien mēs paši neizdomātu visādus noteikumus, nosacījumus, tad atbild uz jautājumu, Kungs, kurš mājos tavā svētajā kalnā, atbilde varētu būt ļoti vienkārša. Ik viens, kurš to vēlas. Jo ir rakstīts, kalni atkāpsies un pakalni šaubīsies, bet mana žēlastība no tevis neatkāpsies, un mana miera derība nešaubīsies, saka tas kungs, tavs apžēlotājs. Āmen.